dārzs, prigani raitu, dejas solus pāris minūtēm Grobiņas galvenajā lielajā ielā tiek apstādināta satiksme, kas ir kā starts turismu sezonas atklāšanas pasākumiem. Mazpilsētas rāmi nesteidzīgajā gājēju plūsmā nevar nepamanīt divus mīmus, kas uzrunā pretimnācējus, liekot paveikt kādu uzdevumu, lai saņemtu pavasara ziedu sveicienu. Tas mums lika nodot. Jūs lika nodot? Jā. Jūs esat šajos svētkos iebraucējis? Jā, caurbraucot. No, te no kaimiņiem, no Grobiņas atbraukuši. Uz Grobiņu atbraukuši no Liepājas. No Liepājas. Jā. Un kā patīk šodien svētki? Ļoti labi sāk tik tagad staigāt. Pret šis te stāv tāds... Amoriņš. Amoriņš stāv, jā. Ļoti romantiski diena. Daudz pārus redzam dāvinam ziedus uz kūpstamies. Pavasaris. Pavasaris, tev arī draugs. Tev ir pavasaris šodien. Un pavasaris tev ir. Ir pavasara sajūta šodien. Ir vasara. Vasara. Vasara jau ir. Meitenes, jums vispār ir skaidrs, kas jums ir jādara šeit? Nav skaidrs. Redzi, kamēr neatnāk labā mīmtām, tad tikmēr nekas nav skaidrs. Šitādi izdevumi tūlīt pārbaudīsim lasīt proti. Jā. Tiešām? Nu jā. Uz priekšu un uz atpakaļ vai tikai uz priekšu? Paldies, Tā. Ne, ko tu bildes mājās skatīsies? No. Un tagad, kur ātrāk izlasīšu? Viens, otrs, trešais. Pagais teikšu trīs šausmi. Tieši desmit pārs. Informatīvs izdevums par atpūtas iespējām un pasākumiem Grobiņas novadā. Tinks. Vienlaicīgi. Jūs abas esat nopelnījuši šos te ziedus. Būtu patīkamāk, ja tos uzdāvinātu vikinga puiša, bet arī mīmija dāvina ziedus. Tas ir ļoti patīkami. Grīnšķīgi. Ak, pavasar, ak, pavasar, tā vien gribas dungot tik zināmo melodiju, raugoties uz krāšņo maija ziedoni, kā arī priecīgajām un zinātkārajām cilvēku sejām. Pašmāju amatnieki izlikuši apskatei un iepazīšanai gan redzētas, gan pavisam jaunas lietas, smaržojamas, garšojums un praktiski pielietojumas. Var tik aprīnot viņu radošo izdomu un uzņēmību. Arī tūrismu piedāvājums Grobiņas novadā itin bagāts un daudzveidīgs. Mums ir 60 tūrismu apskats vietas un objektu, kur ik viens tūrists var doties, baudīt, sākot no vēstures, no pirms vēstures, jo, kā mēs zinām, Grobiņa pirmā precīzā apdzīvotā vieta minēta Latvijā. Un tālāk jau gan par izklaides objektiem, par izzinošiem, par atraktīviem un piedāvājums ir ļoti, ļoti plašs un jebkurai gaumē. Nu, jaunumu mums noteikti ir lavandas audzēta uz Ovilla, kur var iepazīties visu par un ap lavandas audzēšanu, lavandas pārstrādi, un pat, kā lavandas limanādu nobaudīt un iegādāties lavandas rotaļlietas, tas ir viens no šiem jaunumiem. Tālāk mums nāk ļoti aktīvu piedāvājumu gan kurš vikinga apmetnē ar vikingu testu, kur ik viens var atbraukt un pārbaudīt savu varēšanu, savus spējas un kļūt par īstu kurš vikingu. Vikinga apmetnē arī jaunums būs, kad šovasar šai turismu sezonas laikā taps 9. Gadsimta vikingu namiņš. Un ik vienam būs iespēja vērot, kā šis namiņš top. Un, nu, jāsaka tā, jau ap sezonas vidu noteikti, ka namiņš būs gatavs un izbaudīt, kā tad dzīvoja tie kurš 9. Gadsimtā. Tad pie jūras taļiem. Jūras taļi aicina ar visām savām aktivitātēm, jau kas bija iepriekšējos gados, gan zirgu pajūga, gan spārnotā zirga trasa. Bet šogad jūras taļi īpaši aicina uz trako futbolu. Un pēc tam ieturēt lielisku maltīti Ivets Ķēķī, vecā, senā Kalējas mēdē, kur ēdiens tiek gatavots uz īstu uguni un nobaudīt īstu kauboju zupu. Ar katru gadu turismu plūsmu palielinās un
lielāko daļu turistu ir no Latvijas. Liela daļa ir Liepājas rajona iedzīvotāji, kas sastāda, bet ļoti liela daļa, jāsaka, ir tāpēc statistikas, ja mēs skatāmies vidzemnieki, ir ļoti, ļoti aktīvi, kas brauc uz mūsu pusi, un pēc statistikas, kad tieši vidzemnieki Grobiņā ir bijuši visvairāk. Protams, ir arī ārzem turisti, bet nu, viņi ir, ja mēs salīdzinām Latvijas turistu kontekstā, ir nedaudz mazāk. Un ir pati no eksotiskām valstīm bijuši no Jaunzēlandes, no ASV, pat no Brazīlijas, un tad Eiropa arī Spānija, Francija, gan ar automašīnām, gan ar kemperiem, gan ar velo. Jo bija pagājuši gadu, mēs novērojām, salīdzinot pēc statistikas, ļoti liels daudzums franču velo turisti bija tieši Grobiņas novadā. Kas piesaista šos eksotiskos zemi ceļotājus? Kas viņus te interesē? Nu, liela interese ir par šo Grobiņas arheoloģisko arī ansambli, kas saistās ar vikingu laiku vietām un pieminekļiem šai Ziemeļa Eiropā. Un principā šo mazpilsētu šarmu baudīt šeit Grobiņā. Vizītkarte, manuprāt, Grobiņā ir vikingi. Vizītkarte ir Pilskalns un viss ap to laiku, ap to saistīt. Un es domāju, grobiņnieki ļoti daudz un labi strādā. Un es tikai priecājos, nevis skaužu. Nu, skaudība jau katram latvietim iekšā, bet šī ir tā nevis melnā skaudība, bet tā labā skaudība ar tādu vēlējumu, kad lai tik sokās, lai iet uz priekšu. Un draugi mēs esam, un draugiem ir jābūt, jo mēs visi darām kopīgu darbu. Un ja kaut kur notiek vēl kaut kur, ne tikai Liepājā karostā, tad tikai tas ir tikai uz labu. Tāpēc jau arī paliek katra vieta ar vienu skaistāku. Šoreiz viens no tūrisma sezonas atklāšanas pasākumiem ekskursijas gidu pavadībā pa visiem it kā zināmo Lielo un Dzirnavu ielu, kas ir senu un netik senu notikumu liecinieces. Grobiņas vēsturi, ja mēs skatāmies jau no 12. Gadsimta, kad šeit Livonijas laikā uzbūvēja šo Grobiņas viduslaika pilsdrupas. Mūsdienu Grobiņa ir veidojusies no lielās ielas, jo šī ir bijuši galvenā iela. Un jāsaka, tā ir, kad ļoti daudz gads, lai grobiņnieki pavilktu uz zobu, ir cevišķi liepājnieki, grobiņnieki pavilktu uz zobu, pajautājot grobiņniekam, uz kuras ielas viņš dzīvo. Jo daudz gads, līdz pat 20. Gadsimta sākumam, Grobiņā bija tikai viena iela, šī lielā iela. Bet tagad jau mums ir pāri 50. Viena no neseno laiku liecībām ar skatu uz Dzirnavdīķi padomju laiku slavenais restorāns Jūrpils, ko bija iecienījuši arī liepājnieki un kur saviesīgā dzīve situsi augstu vilni. To laiku par iekšā laidēju te strādājis kāds Miķelis. Īstībā viņam pa drīzam nevajadzēja dot to rubu priekšā tikšanu. Bet viņš viņam bija grūti, jo viņš nebija tā īsti iela vīrēs. Ja tai krogā vairāk bija grobiņnieki, viņš bija laiks iekšā, ja? Tad viņu liepājnieki, kas randīja zemēs ar šito rajonu. Ja tur vairāk zotrādi, grobiņnieki netika iekšā, tad Miķēlā, kad grobiņnieki šitiem randīja. Patiesu stāstu, vēsturisku faktu un leģendu netrūks ne pašā Grobiņā, ne tās apkārtnē. Tāpēc šogad oficiālajā svētku atklāšanā tiek dots starts jaunai akcijai. Apceļo Grobiņas novadu arī tu. Jauna akcija apceļo Grobiņas novadu, kur ikvienam interesentam ir iespēja apceļot 5 objektus, izbaudīt šos objektus, sakrāt zīmodziņas un vasaras beigās notiks lielā izloze, kur veiksmīgākie apceļotāji tiks pie Grobiņas turismu uzņēmēju vērtīgām balvām. Apceļošanas akcijā būs iespēja iepazīt Bārtas muzeja krājumus, izstaigāt pļavas un piedzīvot tikšanos ar savvaļas zirgiem un govīm, elčukos, nogaršot kazas piena izstrādājumus, kā arī ļauties bezrūpīgai atpūtai Bārtas upes krastos un visbeidzot piestāt Grobiņas novada turismu informācijas centrā Pilskalna pakājiem.
Lietiņš lija, nenolija, rasināti, rasināji. Tautiņš ņēma, nepaņēma, pirms izteica, pēc vai nāj. Tautiņš ņēma, nepaņēma, pirms izteica, pēc vai nāj. Jā, ja tautas meklējāti, kur jūs ādu atrasīt. Kursā lielās jūras māliņā ir lielās jūras māliņā, lielās jūras māliņā. Taču jau pavisam drīz maija pēdējās nedēļas nogalē grobiņa aicina ikvienu izbaudīt senatnes elpu no 9. Gadsimta dzīvās vēstures festivālā Zīburga. Uz tikšanos grobiņas pusē!